Slimnīcas par sniegtajiem ambulatoriem pakalpojumiem divos mēnešos nav saņēmušas 5 miljonus eiro. Un mediķi joprojām norāda, ka atlikušajam gadam slimnīcām trūkst 78 miljoni valsts apmaksāto pakalpojumu nodrošināšanai. Kāda ir izcinājuma pašlaik apspriest? Situāciju mēs pārnāsim ar Latvijas slimnīcas biedrības valdes priekšsēdētāju Jevgeņi Kalē. Labrīt. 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 Vispirms mēs zinām, ka šis protesta gājiens un 3 dienu streiks, kam atsaukušies vairāk nekā 26 tūkstoši izglītības un arī medicīnas nozares darbinieku tajā skaitā. Cik plaši mediķi iesaistīsies? Vai jūs par to, ko zināt? Un, nu, kas būtu varbūt tie nosacījumi vai kritēriji, pie kāda šī dalība nebūtu nepieciešama? Nu, tās prasības, kas tiek izvirzītas streika laikā par atalgojumu palielinājumu, tās, protams, ir pamatotas. Līdz ar to arī mūsu arotbiedrība ir pateikusi, ka šo streiku atbalstīs. Tas pārējais ir atkarīgs no tā, kurš no slimnīcu darbiniekiem streikos. Un no mūsu skatu viedokļa to var darīt tikai tie darbinieki, kuri tanī dienā nestrādā. Vai tas nozīmē, ka šajā dienā veselības aprūpes pakalpojumi kādā veidā varētu tikt traucēt, vai tomēr nē? Viss būs pēc plāna, pierakstītās vizītes būs, izmeklējumi būs un procedūras būs. Atšķirībā no skolotājiem, katrā ziņā mēs tomēr pakalpojumus sniedzam. Un ja kāds piedalīsies streikā, tad tie būs darbinieki, kas tanī dienā tiešos darba pienākumus neveic slimnīcās. Vai ir kas mainījies un kāda skaidrība vairojasies attiecībā uz to, kāds slimnīcas varētu saņemt finansējumu par pagājušo gadu? Jūs to esat jau arī vairāk kārt pieminējis. Par kādu naudu vispār slimnīcas funkcionē pašlaik? Ja tie 88 miljoni nav ieripojuši? Nemaz. Jā, 88 miljoni tas ir tā starpība, ko valsts ir samaksājis par pagājušā gada pakalpojumiem un mūsu izmaksām, kādas slimnīcām ir bijušas sniedzot šos te pakalpojumus. Mēs esam apkopojuši datus no visām Latvijas slimnīcām un šī te atšķirība, kas veidojās starp valsts atmaksāto pakalpojumu summu un reālajām slimnīcas izmaksām, ir šie te 88 miljoni. Par to mēs kopā aprēķinājam arī ar mūsu veselības ministri. Viņi to lieliski zina. Bet, Jānis Butskais, jautājums. Kā vispār šobrīd slimnīcas strādā par kādu naudu? Nu, pārsvarā slimnīcas kompensē šos te valsts nesamaksātos finansiālos zudumus no maksas pakalpojuma rēķina. Un tas nozīmē to, ka maksas pakalpojumu saņēmēji vai maksātāji, tie pacienti, kas maksā par saviem izmeklējumiem paši vai apdrošināšanas kompānija, viņi reāli subsidē valsts neatmaksātos pakalpojumus. Tātad no apdrošinātājiem vai no pacientu personīgiem maksājumiem tiek saņemti 80 un vairāk miljoni gadā slimnīcās? Jā, aptuveni varētu būt tā, jo tas kompensācijas mehānismas slimnīcām jau nav pārāk daudz. Lielākā daļa ir šie te maksas pakalpojumi. Bet jūs teicat, ka ministrija zina par šo iztrūkstošo naudu, jā, par šo starpību. Nu, vai ir kaut kādas vispār, šis modernais vārds nāk tā indikācijas, kādas pazīmes vai kaut kādi atziņas, kā šo starpību varētu vismaz sateldēt, ja nepilnībā nosekt? Vai par to vispār nav runa šobrīd? Patreizējā brīdī ministrija zina šos te finansu rādītājus, kādi ir. Mēs esam aprēķinājuši, ka uz šo gadu, līdz gada beigām, pēc patreizējām cenām un izpildot pieprasīto pacientu skaitu, kāds ir patreizējā brīdī plānot slimnīcām, ir vēl nepieciešami aptuveni 75 miljoni līdz gada beigām. Tā kā atkal šis te starpības atmaksas veids būs kādi citi slimnīca ienākumi. Jo mēs esam tikušies arī ar pašvaldības savienību vairākas reizes kopā arī ar veselības ministri. Un pašvaldības patreizējā brīdī nespēja, un viņas arī nemaz nedrīkst likuma kārtā kompensēt šos te zaudējumus. Līdz ar to vienīgais veids ir maksas pakalpojumi vai pacientu iemaksas. Publiski pieejamā informācija liecina, visās Latvijas slimnīcās šā gada janvārī un februārī ambulatoru veselības aprūpes pakalpojumu līgumi pārstrādāti par vairāk nekā 5 miljoniem eiro. Tādā parastā vienkāršā valodā. Ko tas nozīmē, ka par valsts nauda ir veikts vairāk izmeklējumu nekā valsts nauda tam ir tas nozīmē to, ka valsts ir plānojusi sniegt pakalpojumu pa 5 miljoniem mazāk nekā pacientiem tas ir nepieciešams. Līdz ar to šī te starpība ir šie te 5 miljoni, jo pieprasījums sakarā ar Covid ierobežojumiem hronisko pacientu ārstēšanā ir daudz lielāks nekā viņš ir patreizējā brīdī. Līdz ar to mēs ārstējam pacientus,
Bet valsts par to nesmaksā. Par ko mēs runājam? Vai tie ir cilvēki, kuriem ir jābūt slimnīcā, viņiem viņi guļ slimnīcā, viņi saņem ārstēšanu slimnīcā, vai tie ir kādi izmeklējumi atsevišķi, vai tās ir kādas manipulācijas, par ko ir runa? Gan jūs minējāt, tie ir ambulatorie pakalpojumi, tā kā ambulatorie pakalpojumi neietver stacionāros pakalpojumus slimnīcā gulēšanu. Tie ir vairāk tādi izmeklējumi un dažāda ambulatorā ārstēšana, kas ir daudz, daudz lētāka nekā ārstēšana slimnīcā. Nu, jāteic, burtiski pēc minūtēm desmit mēs ar premjeru Krišānu Kariņu runāsim noteikti arī šo jautājumu. Vaicāsim, iespējams, jums pašam būs iespēja viņu arī, kamēr mēs esam studijā aizkulisēs tikties. Bet tas stāsts, kas tiešām vibrē jau vairākus mēnešus, jūs pats esat to teicis, tas ir jūsu citāts. Ja papildu finansējums netiks piešķirts, septembrī slimnīcas būs spiestas pārtraukt valsts apmaksātu pacientu plānveida ārstēšanu un pacientiem par pakalpojumiem būs jāmaksā pašiem. Cik tuvu mēs esam šādam scenārijam? Un vai ir kaut kāda konkrēta vēlme vai darbība redzama, lai šo scenāriju nepiepildītu šādā veidā? Nu, tad man jāsaka no otra gala, lai šo scenāriju nepiepildītu, tas nav slimnīcu kompetencē, tas ir valdības kompetencē. Ja valdība piešķirs finansējumu šo slimnieku ārstēšanai līdz gada beigām, tad šāda situācija var neiestāties. Ja tas nenotiks, tad slimnīcas uz doto brīdi mēs vācam informāciju no visām slimnīcām, kad aptuvenais laiks, kad beigsies šis te valsts piešķirstais finansējums pacienta ārstēšanai. Un vairāk slimnīcas jau ir sareķinājušas, ka tas varētu būt septembris vai augusta beigas. Bet, nu, ko tas nozīmē? Piemēram, ja cilvēkam ir kādas nopietnas veselības problēmas rudenī, tās rodas, viņam ir nepieciešama ārstēšana slimnīcā, viņš ieliek slimnīcā, bet tas nozīmē, ka viņam par to ārstēšanu būs jāmaksā pašam vai tur būs kādi izņēmumi, akūtas situācijas, traumas, onkoloģija? Nu, te ir jādiferencē noteikti. Ja tā ir akūtā situācija, tā ir neatliekamā palīdzība. Un slimnīcas, protams, mēģinās sniegt neatliekamo palīdzību, cik ilgi vien iespējams. Ja tā ir plānveida palīdzība, tad nākušais solis ir vai nu šo palīdzību iespējams atlikt uz nākošo gadu vai uz nākošo laiku, kad tiks saņemts finansējums. Tas, kas ir vairāk kārt jau iepriekšējos gados noticis, ka, piemēram, gada beigās valsts pēkšņi iedala slimnīcām lielas summas, kuras ir jāapgūst, piemēram, līdz gada beigām. Tā kā tas variants. Un trešais variants ir, ka pacients par šo pakalpojumu pats samaksā, vai nu viņš pats maksā vai apdrošināšanas kompānija. Jā, par onkoloģijas pacientiem noteikti ļoti būtu. Tas nav īsti nekvalificējis kā neatliekamā palīdzība un nav, protams, ir atliekams uz gadu vai uz diviem, ja tā ir staru terapija vai operācija vēža vai tam līdzīgi. Jā, nu pēc šo te datu apkopošanas par vēža slimniekiem mēs zinām, ka vēža slimnieka ārstēšanai, pilnīgai ārstēšanai līdz gada beigām bija nepieciešama 90 miljoni, valsts šim te nolūkam atvēlēja tikai 30 miljonus. Tas nozīmē, ka divas trešdaļas pacientu, kam bija plānota ārstēšana šinī gadā, par valsts līdzekļiem, viņiem ir risks šo pakalpojumu nesaņemt. Ko tie daudz jautājumi, ko mēs pēc jau dažā minūtē noteikti arī uzdosim premjerministram Krišānam Kariņam, kurš būs šeit pie mums. Paldies, paldies par sarunu un problēmas iezīmēšanu. Paldies un jums laba veselība. Paldies. Tāpat. Lā, tik tā par veselību, bet noteikti vēl pie šīs tēmas, kā jau minējām, atgriezīsimies sarunā ar